Infektologs Uga Dumps arī iesaistās diskusijās par sportu. Pagājušajā nedēļā viņš izpļāva dažus teikumus hokeja virzienā, un doma bija tāda, ka hokejā, acīm redzot, viņš kā infektologs runāja, jo bija izpētījis apstākļus, kā vīrusi mēdz uzvesties. Nu, hokejā viņš bija, teiksim tā, novērtējis, ka apstākļi priekš vīrusi ir ideāli. Ja? Un nevis tāpēc, ka hokejs šajā gadījumā būtu slikts, bet nu, tie apstākļi ir normāli. Nu, čaļi tur iesit vārds un bučojās, spļaudās, uz ledus spļauj, tur ģērtuvē spļauj, pie kājām sev spļauj. Karsts un augsts, acīm redzot, Uga Dumps bija domājis par to, bet atkal labā ziņa. Citkārt, ja kāds no, nu, teiksim tā, vai nu varas cilvēkiem vai valsts pārvaldes cilvēkiem stāstīt šādas lietas, nu, sporta sabiedrība pakasīt vajag teikt, nu, jā, nu, tā ir, nu, ko darīt, jā. Bet te uzreiz Kozils izšauj, nu, Kozils, tas, kurš ir Latvijas hokeja federācijas ģenerālsekretārs, viņš izšauj pirmo raķetu un saka, nē, pagā, kas te notiek, jā, kāpēc tiek šķirot sporta veidu? Nu, pareizi viens tur darīja, pareizi, ka iesaisties šajā diskusijā, jo vajag aizstāvēt savas lietas, starp citu, Čehijā, jā. Šīs diskusijas šobrīd jau uz ielām ir pārnesis. Ja tur jau sāk klapēties par to, ka ir ierobežojumi sporta arēnās, neļauj kaut ko darīt, neļauj kustēties, ļauj kustēties. Veči, kopumā ārā pasākumi var notikt Latvijā, pasaulē. Kopumā jums ļauj nodarboties ar aktīvo dzīvesveidu, nav vispār jautājumi. Ja? Atsevišķos gadījumos ir ierobežojumi, lai nebūtu tas tusiņš tik liels. Ja? Nu, lai jūs nelaizītu viens otram vaigas vai pēdas. Ja? Bet, Veči, ja mēs sakam, un arī dāmas, ja mēs sakam, ka vajag kaut kādas ierobežojumas, tad es nebūdams infektologs, tā ar savu prātu domāju, nu, starptautiskās sacensības, kādā sakarā ir ielikt sarakstā, kurā ir zaļā gaisma. Nekas pret starptautiskām sacensībām, bet taču ir skaidrs, ka atbrauc te no ārzemēm, vai no mūsejie, vai kāds cits, atved kaut ko. Atved kaut kādas nelabas lietas, tās tiek piefiksētas, tās tiek atklātas, ir bijuši gadījumi. Kāpēc pēkšņi starptautisko sacensību aprit izpelnījās, nu, teiksim tādu, piedestālu? Viņus naiztiekam, ja? Jo tāpat bija skaidrs, nu sūdi būs, ja ļaus te braukāt. Kaut kādā brīdī, nu tad dzīvojam šajā te noslēgtajā telpā, ko saucam par Latviju, kas atrodas režīmā, nu un tad novērtējam to, iet uz priekšu tās stāsts par Covid vai neiet, ja? Bet tad mēs sakam, veči, jums te ir rokudzēluši, bet tie, kas brauc no ārzemēm, nu tie var atbraukt, pasmaidīt, ja? Papīpēt, ja? Pakasīt vēderu un braukt atpakaļ. Un kas notiek? Rīgas nāma aizbrauc uz Minsku. Vai atgriežās no Krievijas, ja? Un atved tagad, nu punkts jau viņi sen vairs neved tabulā. Atvesti ir 13 Covid punkti, ja? Covid punkti, 13 gadījumi, kad komanda faktiski ir izsist atkal uz noteiktu laiku no ierindas, ja? Un kam no tā labāk? Kurš par to priecājas? Ja? Es nerunāju par tabulu, un nerunāju arī par hokeja līdzjūtajiem. Iedomājieties, katram no šiem hokejistiem ir arī tuvinieki, ir ģimenes, ir bērni. Ja, kā viņi tur tagad, ja, mīcās viens otram blakus un attālināt, ja? Tāpēc, ja Uga Dumps ir tik atbildīgs un saka, ka ir tur lietas hokejā, un tās ir jūtīgākas varbūt nekā citos sporta veidos attiecībā uz Covid, Uga draudziņi, es saku tev draudziņi, tāpēc, ka tu esi ar kādreiz konsultējis man, ņemam ķeramies klāt pie daudz plašākām lietām, ja? Kas tad tur ieved to visu, ja? Ja šeit apkarojam un vedam atkal klāt, preš kam mēs šeit uz vietas to visu apkarojam? Armand, pasaklēj skatītājs pieš patīk un subscribe mūsu kanālam. Kas subscribe? Spiediet patīk, subscribe un sekojiet līdz mūsu video.